Aiz betona žoga apslēptajā teritorijā Ķekavas novada privātmāja rajonā Pierīgā atrodas nepabeigta viesnīca, pirts un vairākas citas būvas. Policijas un prokuratūras ieskatā šajā vietā advokāta Mārtiņa Bunkusa slepkavības izpildītāji, gatavojoties noziegumam, tikās, izmēģināja šaujamieročus, glabāja no Lietuvas atvestos transporta līdzekļus. Īpašums pieder akcijas sabiedrībai AVV. Uzņēmumu 91. Gadā dibināja kriminālajās aprindās zināma trijotne, starp viņiem Genādijs Vaļāgins. Viņš bija tolaik par reketa karali dēvētā Ivana Haritonova labā roka. Karošiš. Vai tu būl spravedlīvai sūd? Dostatečno. 90. Gadu otrajā pusē Vaļāgina un Haritono notiesāja par izspiešanu. Viņa cietumā pavadīja vairākus gadus. Pērn martā Vaļāgina nošāva viņa automašīnā pie bāra pļauniekos. Neoficiāla informācija liecina, ka tieši Vaļāgina izmeklētāji uzskata par bunku slepkavības organizatoru. Slepkavību pasūtījuši, jeb kā teikts apsūdzībā uz to uzkūdījuši, Mono līdzīpašnieks un LPB bankas labuma guvējs Mihails Uļmans un veikalu tīkla Mego lielākais īpašnieks Aleksandrs Babenko. Kā liecina Uļmanam izvirzīta apsūdzība, ar kuru iepazinās de facto, Uļmanam kā uzņēmumā Rego Trade bijušajam valdes loceklim esot radusies nepatika pret bunku kā šīs firmas maksātnespējas administrātoru. Par bunku slepkavību organizatoram tikuši piedāvāti 100 000 eiro, izpildītājam 200 000. Naudu Vaļāginam esot nodevis Babenko, taču līdz pašam šāvējam viss apsolītais beigās nenonāca. Nē, pilna summa netika samaksāta. Jūs varat atklāt, cik tika samaksāts? Es negribu kļūdīties, bet vairāk kā 100 000 netika samaksāta. Jau minētajā īpašumā Ķekavas novada Katlakalnā Vaļāgins par bunku slepkavības izpildītāju nolīga Krievijas pilsoni Viktoru Krivošei, kurš savulaik bija sēdējis Jelgavas cietumā par slepkavību un laupīšanu. Krivošejam tika uzdots izsekot bunku un noskaidrot viņa ikdienas pārvietošanās maršrutu. Krivošejam piešķīra divas mašīnu pistoles un munīciju. Pirmais slepkavības mēģinājums notika 16. Gada septembrī. Bunkum no rīta braucot pa Varoņu ielu centra virzienā, viņu sagaidīja divi uz motociklu. Tā vadītājs nav noskaidrots, bet aizmugurē sēdošais Krivošais notēmēja pa bunkus automašīnas sānstiklu, taču tehniskas kļūmes dēļ ierocis neizšāva. Apsūdzībā, ar ko de facto neoficiāli iepazinās, notikumi izklāstīti ļoti detalizēti, kas norāda uz kādu iesaistītā, iespējams Krivošeja sadarbošanos ar policiju, vismaz kādu brīdi. Nu, es varu pateikt tā, ka šobrīd nevienu no apsūdzētajām personām savu vainu neatzīst, izmanto likumā paredzētos līdzekļus un īsteno savu aizstāvības taktiku. Komentēt šobrīd, kādā veidā tas tika iegūts un vai kāda persona ar mums sadarbojās un kā mēs ieguvām šīs ziņas, es šobrīd nevaru. 17. Gada beigās Krivošais ticis informēts, ka pasūtītā slepkavība jāizpilda līdz galam. Saskaņā ar iepriekšējo vienošanos Uļmans, Babenko un Vaļāgins satikušies Rīgas centrā uz Lāčplēšu un Akas ielas stūru, kur organizētājs informējas par transporta līdzekļu sagādu noziegumu īstenošanai. 18. Gada 30. Māja rītā Krivošais kopā ar nezināmu šoferi kravas mašīnā gaidīja bunku braucam pa Varoņu ielu Aizsaules ielas virzienā. Kad bunkus bija pietiekami tuvu un sāka apdzīšanas manevru, Krivošais no kravas kastes ar Kalašņikovu izdarīja ne mazāk kā 7 šāvienus. Pēc slepkavības tās izpildītāji nogriezās pa labi pirms Brasas tilta, starp sliedēm un kapiem sadedzināja kravas mašīnu, šķērsoja dzelzceļu, dzīvojamo māju zonā Ozolu ielā iekāpa tumšā apvidus auto un aizbrauca. Pēc tam Pārdaugavā vēlreiz nomainīja mašīnu. Aizdomās par bunku slepkavību grupu, ieskaitot iespējamos pasūtītājus Uļmanu un Babenko, aizturēja pērni 4 gadus vēlāk. Bunku slepkavības lieta apsūdzētie joprojām atrodas apcietinājumā, lai arī, piemēram, Uļmans ir sūdzējies, ka ieslodzījuma vietā viņam ir pasliktinājusies veselība, tiesa nav piekritusi Uļmanu izlaist pret drošības naudu, uzskatot, ka viņš var traucēt izmeklēšanai. Nerunājot konkrēti par katru no apsūdzētajām personām un neidentificējot, viņu var pateikt to, ka tika konstatēta reāli gan šie liecinieki ietekmēšanas riski, gan bēgšanas riski, gan pretdarbības. Apsūdzēto aizstāvis sniegt interviju de facto atteicās. Babenko advokāte atbildēja rakstiski. Mana aizstāvamā nostāja visa krimināla procesa izmeklēšanas gaitā ir bijusi konsekventa un nemainīga. Arī šobrīd
norādot uz kriminālu atbildības izslēdzošiem apstākļiem un to, ka Aleksandrs Babenko nav iesaistīts dotā noziedzīgā nodarījuma izdarīšanā. Jāuzsver, ka aizstāvība nepārtraukti norādīja uz būtiskiem krimināla procesu un cilvēktiesību pārkāpumiem, ilgstoši paturot Aleksandru Babenko apcietinājumā. Aizstāvība liek lielas cerības uz objektīvu un taisnīgu tiesas izmeklēšanu. Krimināla lietā izvirzītās apsūdzības par slepkavību sevišķi pastiprinošos apstākļos paredz bargu cietumsodu. Notiesāšanas gadījumā minimālais iespējamais brīvības atņemšanas ilgums ir 15 gadi.